Šīs ir pieci. Esiet sveicināti raidījumā Portrets. Mani sauc Kristīna Komarovska, un šodien, kā ierasts, pie manas viesos būs kāds lielisks cilvēks. Un šodien tas ir mākslinieks, skrējējs un orientierists Kristaps Epners. Es sveiks, Kristap! Sveika! Kristap, jūlijs tiešām ir pusē, vasara ir pilnbriedā, bet kas tev kā māksliniekam ir tavs mīļākais gadlaiks? Visi. Nav tāda, ka es neteiktu, ka būtu viens. Skriet var visu caur gadu. Jā, interesanti, ka man jāpiesaka tev gan kā mākslinieki, gan kā skrējēji. Varbūt sāksim no tā gala, ja neviens vēl nav dzirdējis, kas ir Kristaps Epners vai nav manījis tavus mākslas darbus, tad es varu pačukstēt, kāpēc pirms šī raidījuma skanēja dziesma Lēna uguns. Tajā es filmējies, tu varbūt pastāsti par tieši šo sadarbību ar instrumentiem. Jā, tas bija darbs, kas tapis laikam visātrāk un visvieglāk, bet arī viņam ir stāstiņš, kas ir gana sens. Var teikt tikpat, cik es gadus vecs, jo īstenībā es skrienu pa teritoriju, pa līniju, kur es pavadīju pirmos savus 12 mūža gadus, jo mēs vasarās ar ģimeni pārvācāmies Bigoņciemā un no apmēram 3 mēnešu gadā dzīvojām burtiski jūras krastā. Tajā vietā, kur es beidzu skriet tajā klipā. Un vienkārši tā bija tāda sakritība, kāpēc viss tas man nācās tik viegli. Ka Jānis Šepkevits piezvanīja brīdī, kad es biju vairākas diennaktas pēc kārtas burtiski sēdējis pie skanera un skanējis vecus negatīvus un diapozitīvus no savas bērnības, no tēva bērnības un pārņemts ar to kaut kādu saldsērīgo nostalģiju. Un viņš piezvanīja, un viņam tas bija laikam kaut kāds oktobrs vai novembris, gada beigas, jo viņam ar Reni bija domā paredzēts tas koncerts, un viņš gribēja gatavēt dziesmai, pielikt bildi klāt, viņš gluži nesauc to par klipu, bet nevēlējās klipu, jā, kaut kā papildināt, tā kā uzaicināt uz koncertu. Un tad, kad es saņēmu dziesmas vārdus, es sapratu, ka tas ir tieši tas, ar kurā nogurumā atrodos es tādā patīkamā. Tad man bija tikai jāaizbrauc, jāpārbauda, tā kā tā māja bija ļoti tuvu jūrai, tad tur neīpaši reti notiek vētras, tīpaši rudeņos, un jāpārbauda bija, vai tā māja nav ieskalota jūrā, un viņi nebija ieskalot, lai gan puskrasta, pusi man pagalma bija ieskalot. Un tad man bija jāpārbauda mazliet, vai to var viens dziesmas laikā izskriet to gabalu, ko es iedomājos. Un tad bija otrais brauciens uz turienu, jau kopā ar operatoru. Un tāpa klips vienā kadrā, jā. Jā, mēs iesākām ar šo klipu, jo varbūt 5LV klausītājiem tas varētu būt viens no tādiem pazīstamākajiem veidiem, kur viņi varbūt redzējuši tevi un to, ko tu dari. Bet pagājušajā nedēļā tika paziņot arī Purvīšu balvas. Otrā ceturkšņa nominanta un viens no tiem esi arī tu. Bet pirms mēs tam ķeramies klāt, es gribu jautāt, Kristap, kurā brīdī tu saprati, ka tu esi mākslinieks un ka tas, ko tu savā dzīvē vēlējies darīt, tu vēlējies savu dzīvi saistīt ar mākslu un tās radīšanu? Bērnībā visi ir mākslinieki, maz bērni visi ir mākslinieki. Cits jautājums, cik stimulējoši ir vide apkārt. Un es varētu pieskatīt sev pie mākslinieciski stimulējošu vides, jo teica man ir režisors un mamma, kādreiz ir aktīvi, tagad mazliet raksta. Māsa ir muziķe, profesionāla un skolotāja, blokflautēja. Tā kā man tas fons bija, bet atšķirībā no citiem daudziem saviem kolēģiem man nav profesionālas sākuma izglītības pirms akadēmijas, kā lai to sauc. Jā, es neesmu ne rozīts, ne lietišķais. Es beidzu parastu vidusskolu un tad ar mokām, jā, ne ar pirmo reizi, iekļūs akadēmijā. Nu, lūk, un kurā brīdī par mākslinieku, nu, droši vien, kad to var saukt par akadēmijas periodu, bet vispār pirmais tāds, tā kā, profesionāli ievirzīta laika tērēšana, lai iestātos akadēmijā, man bija Arnolds Plaudis, viņam bija darbnīca
vienā stāvā zem jumta Lāčplēš un Tallins Ielstūrī. Fui, nē, kādā Tallins? Lāčplēš un Krišan Baroni Ielstūrī. Blakus bija Gunāra Binde, un tur es mācījos zīmēt. Viņš man iemācīja ar pelēku zīmulīti zīmēt ķēbli, kubu, ģipša galvu. Un tas bija obligāts nosacījums, un joprojām ir, lai tiktu iekšā akadēmijā. Tā kā varbūt to varētu saukt par sākumu. Bet vai tas bija tāds kā tāds iekšējais aicinājums, vai arī kā daudziem pēc vidusskolas vai kaut kāda daļa posms? Ir cilvēki, kuriem beidzas kāds posms dzīvē, un viņi sāk pievērsties mākslai vai zīmēšanai, vai kurš smāks veids būtu. Kā bija tev? Kas bija tā iekšējā traukne vai nepieciešamība iet un mācīties zīmēt to ķeblīti? Nu, laikam jau tie ir kaut kādi tādi impulsi, un šeit bija tas ģimenes faktors un ģimenes draugu faktors, jo tētim, pieņemsim, bija nu, viens piemērs no skolas laika, vēl pamatskolas laikiem, kad bija kaut kāds uzdevums, un mākslas priekšmetā kaut kāds plakāts bija jātais, un tad starp citu dzīvoklī atnāk Ilmārs Blumbergs un nokritizē papildinu manu plakātu sagatavoto, ja, tā konceptuāli pasaka savu spriedumu, kas tur ir labi, kas tur nav slikti. Un tādi bija vairākas satikšanās ar tēta draugiem un mākslinieku vidi, un droši vien, ka tie impulsi viņi kaut kā tevi stimulē, un nu, grūti iedomāties, ka es būtu kaut kāds matemātiķis pieņemts. Lai gan man bija brīnišķīga matemātikas skola, tā joprojām ir labas attiecības un draudzes. Ir arī liela matemātiķa, ka nav nemaz tik tālu tā matemātika no tās radošās. Tā, lai uzrakstītu tā, man dabūt kultūra kapitālā naudu, vajag mācēt saskaitīt. Ja nemāk saskaitīt tajā Excel tabulā, tad netiek piešķirt naudu. To es tagad kā kultūra kapitāla padās komisijas loceklis, arī devējis. Tagad es tādā birokrāta statusā, jā, nē, nu mazliet ir jāmāk. Varbūt, nē, nu īstenībā jo tā matemātika, viņi ir ar to savu abstrakciju un nosacītību un iztēli nepieciešamo ir radniecīga mākslē, protams, jā. Par tavu izstādi, kas šobrīd notiek mākslas centrā NOAS, izstāžu zālē NOAS, tā tikai līdz šai svētdienai, līdz Kristīnēm, jau līdz 24. jūlijam ir apskatām un pastāst par vingrotājiem. Jā. Vingrotāju tēmas impulss atkal bija kaut kas cits. Ja. Man ir vairāki draugi vidusfilmu studijā, un vidusfilmu studija veidoja, producēja mūzikas klipu tādai slovēņu art roka grupai, veca grupa, jau sena grupa, saucās Leibach. Režisors tam klipam bija tāds norvēģu mākslinieks Mortens Trāvīgs, un klips tika filmēts tiem Rīgā bez mūziķu klātbūtnes, jo Mortena koncepts klipam to nemaz neparedzēja. Un mēs izmantojām 4 zēnus, vienu meiteni no sporta vingrošanas skolas Mierielā, kas ir man kaimiņos, kur es dzīvoju. Tie jau mēs esam kaimiņi. Nu jā, nu lūk. Un klips sanāca labs, viņu labi novērtēja. Pats Leibachs bija ļoti priecīgs. Citi saka, ka tas varbūt ir viens no viņu visu laiku labākajiem klipiem, grūti spriest, bet filmēšanas, un es biju mākslinieks tam klipam, nu man bija jāatbild par to, kā izskatās tas, kas tiek filmēts, ja, nu, protams, tā vide bija nevis vingrošanas skola, bet parasta vidusskola. Bet neparastais tā, ka īstenībā tas ir retums. Bija nepieciešams tas padomu laika skolas totalitārā gaisotne. Un nav daudz vairs tādu skolu, jo visur jau ir Eiropas līdzekļi un elektroniskās tāfeles un plasmasas logi. Mums vajadzēja tieši tādu, kur, nu, tā kā varbūt no manas skolas laikiem, ja tādu. Vecu mazliet nobražātu to skolu, un tādu mēs atradām, un tur mēs filmējam. Bet stāsts par tiem vingrotājiem, ka tie aktieri bija vingrotāji, un es novērtēju, cik viņi ir disciplinēti, cik ar viņiem ir viegli strādāt, un tur ir kaut kāds viņu tas organizētības šarms. Viņi, protams, arī bija atbilstoši tam totalitārismam, kas
mazliet ir paralēls vingrošanā ar to. Jo Leibachs kā grupa, viņi izmanto simbolus, dažbrīd viņiem pārmet, ka viņi ir nacisti, bet patiesībā viņi tikai izmanto tādas totalitāru režīmu zīmes, ja? gan muzikas, gan vizuālajā ziņā viņi mākslinieki īstenībā paši. Nu, lūk, un tas man vedināja uzrunāt savu meitu, kurai bija tajā brīdī, laikam, 6 gadi, vai viņa negrib pamēģināt pavingrot, un viņa teica, ka viņa grib pamēģināt. Un tā mēģināšana turpinās joprojām, tagad gan vasarā ir pārtraukums, 2 reizes nedēļā viņa dodas locīties un staipīties un mest kūliņus. Cik ilgs laiks ir pagājis? Laikam kādi, nu, 2 gadi, jā. Un arī sācensības bijuši un tā. Bet tā telpa, tā vide, tā skolā, viņa ir mazliet savādāka. Viņa īsti vecāki nevar būt klāt. Nu, tu nevar tā, tur ir diezgan skarbas tās dežurantes, sardzes. Visi vecāki parasti gaida lejā pie ārdurvīm, tur vestibulā, tādā sasmukuši pēc sviedriem un negluži izremontētā. Un tad bērni nāk lejā no tām tikpat sasvīdušajām zālēm, jā, un tad viņi tur baigā jēzga. Bet tad bija sācensības, kurās tiek uzaicināti, protams, arī vecāki, un maz pa mazām sadraudzējās ar tiem treneriem un kaut kā vismaz sāk runāt. Un tad man kaut kas tā kā aizķērās, man likās, ka tas ir kaut kas, kas atbilst tām tēmām, ko es daru kā mākslinieks. Un tad kaut kā vienlaicīgi bija tā, kad no saimnieks Dzintars Zilgaus, viņš teica, vai es negribu personalistādu nāsā, bet viņš runāja, tas jau bija jau vēl pirms 2015. gada. Es teicu, ka labi. Un tad es tā kā konceptualizēju to savu domu saistībā ar tiem vingrinājumiem un vingrotājiem, bet uz pagājušo gadu nepagūtu, tāpēc, ka es sapratu, ka netika vienkārši var viņiem piekļūt klāt. Jo es tā kā nojautu, kad viens no darbiem izstādē varētu būt filma, un es gribēju izdarīt tik labi, cik nu es spēju izdarīt, un ar cilvēkiem ir, protams, daudz grūtāk nekā ar necilvēkiem. Cilvēks vajag pieredināt, lai viņi būtu dabiski, un pirmkārt vispār pašam saprast, jo ieejot zālē, kur trenējās, nu, lielajā zālē varētu būt kādi 100 vienlaicīgi bērni, jā, tur ir, nu, liekas vaiprātīgs haos, bet īstenībā ļoti organizēti un viņi disciplinēti, jo savādāk viņi tur saskrietos un satraumētos. Mēs esam tikuši līdz tai vietai, tā spilgt vizualizēt to, ko tu stāsti. Mēs esam vingrotājas zālē, kur ir kārtīgi šurumburums, kurā ir 100 organizēti bērni, un esam redzam to kāpostu galvu, bet tu sāki teikt, ka bija grūti saprast, no kuras puses šķetināt vaļā šo stāstu. Tad no kuras puses tu ķēries klāt tam, kas beigās redzams izstādē? Jā, nu es, tātad, nu, tas gan sasaucās arī ar citiem maniem darbiem. Man interesē tas ilglaicīgums, kaut kādas darbības ilglaicīgums, varbūt monotonitāte, ja, darbībās, rituāla kaut kāda klātbūtne iespējama. Un skaidrs, ka tas tur nolasās uzreiz, kad tas nav fitness, ja, tas nav kultūrisms, tas ir pilnīgi absolūti kaut kas cits, un mans, nu, man bija vairāki komplimenti tādi personīgi pēc izstādes, un viens no tiem bija, nu, vairāk komplimenti, kas man tā tieši bija vajadzīgi, ja, kas man pagodināja. Viens no tiem bija direktora teiktais, kad noskatoties to filmu, viņš gan varbūt, ka nav redzējis to gala versiju, bet es viņam rādīju tu gala versijai skolā, kad ir uztverts tas vingrotāja iekšējais nervs, ja, nu, tas tā viņa iekšējā sajūta, tā tas, kas ir galvā, nevis tas, kas ir ārēji redzams ar acīm, ķermenis vai kustība vai kaut kas tāds, ja, bet tieši tā iekšējais. Un tas bija tas, pie kā es gribēju nonākt. Un sākumā es vienkārši gāju un skatījos, un tā kā, lai noņemtu nost tās putas, ja, kas tev tā kā apreibina, tu nesaproti visu tā kustību, tā ņigu-ņegu. Tad, protams, ar iPhone kaut kāds skicīts, jo, nu, uzreiz atļauties ar operatoru un kameru nākt nevar. Nu, sākumā jāskārto savu galvu. Nu, jā, tev vismaz kaut kā jāaptver. Tad mēs sākām, tas jau bija
šī gada pašā sākumā, janvārī, februārī, mēs ar manu draugu operatoru Valdu Celmiņu nācām vairākas reizes pēc kārtas filmēt jau ar kameru, bet skaidri apzinoties, ka tas ir tikai tāds iebrauciens tajā visā, jo nebija skaidrs, pieņemsim par gaismām. Ka? Ko jūs filmējāt? Mēs filmējām, sākumā bija doma, ka mēs izmantosim mākslīgu gaismu, ka mēs radīsim, teiksim, apstākļus filmēšanai, kas mums ir tehniski vēlami. Jo uz to brīdi jau bija skaidrs, to es jau biju tā kā pie sevis nolēmis, kad es viss, kas tiks filmēts palēninājumā. Un palēninājums pieprasa gaismu. Jo lielāks palēdinājums, jo lielāka gaisma, jā, jo vienkārši savādāk sanāk tumšs. Un līdz ar to sākumā mēs domājam, ka mēs gaismosim. Bet tad, pēc tām pirmajām reizēm, bija skaidrs, ka tur rodas vairākas problēmas. Pirmkārt, viņiem īsti mēs neesam vajadzīgi. Es nevaru atļauties viņus noīrēt vai noalgot, kustēties man. Tie ir bērni? Dažādi. Visi, pamatā tie visi, man ir 31, filmāja 30, man bija 31 paraksts jādabu un uz labs, bet es zinu, cik man, man bija jāskaita viņu kopā. Un tad 31 mammas. Cilvēciņš. Cilvēciņš. Viens ir pieaudzis, 22 gadīgs. Cilvēciņi mēs visi. Viens ir pieaudzis Latvijas valsts izlases līmeņa sportis. Un pārī daži ir tuvu tam, viņi ir, teiksim, kaut kā 14-15 gadīgi, un tad ir arī jaunāki. Un ir arī pavisam maziņi, jā. Ir arī meitenes. Vai tās darbības, kas ir redzamas filmā, vai tās ir inscenētas, vai tās ir ikdienas? Nē, es nepabeidzu. Tad vienot sakot, tad, kad saprata, ka mākslīgs uzstādījums vienkārši ir garām, viņš nedarbosies, tāpēc, ka mēs nevaram atļauties, tie cilvēki nevar tā. Pirmkārt, tas ir sporta veids, kurš ir tāds atsperīgs, ja? Neviens no viņiem nav gargabaldnieki, viņi visi ir sprinteri. Līdz ar to, un arī viņa piegājiens, jebkuram rīkam, jebkurai kustībai ir, viņi izdara vienreiz, otrreiz, trešoreiz un visu, un viņi dara nākamo. Nav tā, ka viņi var pēc mūsu uzstādījuma tagad riņķos turēties, tur kaut kādā šitā viens no grūtākajiem fiziskais vingrinājums, ja? Līdz ar to tev ir jāķer mirklis, un tu nevari, jo viņiem nemitīgi ir sacensības, un viņi visu laiku ir kaut kādā ciklā, lielākā vai mazākā, bet viņi gatavojas kaut kam, un ne viņi negatavojas priekš manis, viņi gatavojas sev, savai karjerē. Ja. Līdz ar to mēs varam būt labākajā gadījumā vērotāji, un bija momenti, kurā mums pateica, ka jūs neesat vēlami, jo es pārāk uztraucos. Pavācies bišķiņ prom vai vispār ej prom. Viena meitene bija, ko es ļoti arī gribēju uzfilmēt. Viņa teica, ka nē, viņa tāda nervoza, ja, jo viņa patiešām ļoti sarežģīts lietas arī, un mēs viņu nevarējām uzfilmēt. Un tad atlikās tas janvārs, februārs, marts bija labs. Mēs vienkārši sapratām rākursus, sapratām cilvēkus, kurš ir fotogēnisks, kurš ir ar kaut ko īpatnējis, kurš ir interesants, mēs filmējām vispār daudz, it kā nedomājot, bet pēc tam, skatoties materiālu, tas tapa skaidrāk. Un tad sapratām, nē, mums nedara lampas, jā, mums vajag dabisku apgaismu, jo tur bija arī, protams, tās sporta zāles lampas, bet palēdinājumā filmējot, viņas visas raustās. Tātad tās bija jāslēdz ārā, un tad tur sākās mazliet tāda rīvēšanās ar treneriem, jo tad, kad sākās īstā filmēšanās, lai gan jau bija pavasaris un daudz vairāk tā gaisma zālē, mēs slēdzām visas tās gaismas ārā, un protams, ka viņiem tas neīpaši patika. Viņi pierada, bet vien treneri nepierada, bet tagad ir mēs esam salabušiem. Tur bija tāds, vienā momentā bija tāds sprādziens. Tad mēs faktiski vērojām viņu procesu. Mēs tikai paprasījām, kur tagad darīs? Viņš reiz, es vēl vienu reizi liekšu. Operators centās viņu noķert, jo dažreiz tā kustība ir tik ātra, kad ir vienkārši grūti fokus, pieņemsim. Kad citreiz nesanāk tas kadrs. Un citreiz atkal pilnīgi negaidot cenā. Pieņemsim, liela daļa no tā paša mana galvenā varoņa Sergeja, kas ir 22 gadīgais vecākais no visiem vingrotājiem. Es no paša sākuma zināju, ka es to Sergeju gribu, un nekādīgi nesanāca. Vai nu operators nevarēja tajā dienā, jo viņš ir aizņemts citos lielos un nozīmīgākos projektos par mani. Vai nu skola pateica šonedēļ, lūdzu nenāciet, jo mums ir baigās sacensības, vai nu bija apmākusies diena. Un tad pēdējā diena, kurā mēs bijām paredzējuši filmēt vienu citu darbu šajā izstādē, bet pilnīgi cits uzstādījums.
pēkšņi parādās sergais, ir tukša zāle, ir ideāla gaisma. Tad es pēdējā mirklī operatoram lūdzu visu pārslēgt, jo tā kamera bija savādāk jāsagatavo, un tad mēs piefilmējām tos kadrus, kad beigās iegāja tajā filmiņā. Izstāde izklausās, šīs izstādes tapšana izklausās pēc tāda vārana maratona īstenībā ļoti ilgā laika posmā un pamatīgas iedziļināšanās. Ļoti bieži pēdējā laikā, un ne tikai pēdējā laikā, mēs apkārt dzirdam par mūsdienu mākslas, modernās mākslas darbiem, jau izstādēm, no kurām cilvēki tāda sašutušām sejām iznāk ārā un vai arī tu staigā pa izstādi un dzirdi, pfff, arī tā varētu. Ja. Ko tu domā, kādai ir jābūt vai kādai nav jābūt tai mūsdienu mākslai un ko tu saki tiem cilvēkiem, kas ierauga krēslu izstādē, kuriem varbūt ir tam krēslam noņemta viena kāja, uzlikt olu čaumalu, nokrāsots rozā kaut kas un tiek paslēdz, ka tā ir māksla, tas ir kaut kas. Ko tu teiktu tiem cilvēkiem, kas mums nevēlas iedziļināties, jo tavs stāsts parāda, tas stāsts, ko tu tikai daļu no stāsta par tavu izstādi, parāda ļoti daudz ko. Un es domāju, ka ļoti daudz cilvēku grib aiziet apskatīties to lielo darbu, to, ko tu esi paveicis. Bet ko tu teiki tiem cilvēkiem, kas tā kā uzreiz atmeta roku? Un kas tā pa filmu, ko tur vingro, ko tur es tur? Jā, nu tava krēsla piebinēšana ir diezgan zīmīga, tāpēc, kad ir viens tāds hrestomātisks darbs laikmetīgās mākslas vēsturē, kurā ir ķēblis, jeb krēslis tur bija, tad viņš ir nu, stāv, trīsdimensionāls ķēblis izstādē izlikts. Blakus ir bildīte ar ķēbli, fotografija ar to pašu ķēbli. Un vēl blakus pie sienas ir lapiņa, kurā ir no vārnītes uzrakstīts, kas ir krēslis. Ja? Un jā, un kas tur ir mākslēm? Māksla šajā gadījumā ir tas, ka viņš... Salauž vispār uztveri, kad uztveri kāda valdīja līdz tam un neatgriezniski salauž vienkārši leņķi, no kāda jāskatās vispār uz mākslu. Kad māksla var būt arī tāda, kad viņai nav jābūt obligāti granītā cirstā vai ar eļas krāsām uzgleznotai gleznai vai filmai, kur tu redzi, ka ir baigais darbs un baigā nauda, ka tas ir maksājis. Ka māksla var būt arī iztēle, arī kaut kādā, nu, vienmēr sakot, cits leņķis. Protams, tas negarantē, ka tas darbs ir arī kaut ko izcils, ja, bet viņš pavar lielāku, viņš apgāž īstenībā visu otrādi, ja? Viņš pavēr daudz lielāku skata leņķi uz lietām. Tas pats arī mūzikā, ja? Keič sakomponējot klusuma skaņdarbu, ja? Viņš pievērš uzmanību tavai elpai, krēslu čīkstoņai, zālē un visām tām skaņām, kas ir apkārt. Un tā ir tā mūzika. Ja? Tas ir, protams, ka tā nav simfoniskas koncerts, kas nāk no skatuves, bet viņš paplašina to jēdzienu. Un jā, nu ar to laikmetīgo mākslu ir dažādi un cilvēki ir dažādi. Katram ir sava pieredze un savas zināšanas un citreiz ir tā, ka tev ir jāzina kaut kas, lai adekvāti novērtētu. Es spētu vispār uztvert. Jā, un citreiz parādot vienu darbu, nu jā, nu ir tas darbs. Un, nu, kaut kā, un tad, kad tu parunājies ar to mākslinieku, vai tev pastāsta kontekstu tam darbam, tu saproti, ļoti labs piemērs ir, man pašam tikko bija, es vienkārši nezināju, ja, to autoru, Cēsu festivālā ir viens darbs, amerikāņu mākslinieks, kurš ir uzfilmējis mākoni. Un nu, 77 minūtes rādās mākonis. Un, kurš tur sēdēja? Vismaz atklāšanā es neredzēju, ka kāds apsēstos. Nu, labi, tur bija koncerts, pēc tam sakoja, nebija laika varbūt skatīties, ja, bet tas ir stundu un 17 minūtes tev jāskatās uz neko. Nu, nevis neko, bet uz nekādām kustībām. Un izrādās stāsts par to mākoni tāds, ka tas ir veltījums viņa draugam.
Tā bija tāda vesela darba sērija, 33 darbi, 33 māksliniekiem, mākslinieka draugiem. Un šo viņš izlica no mašīnas ārā, nofilmēja mākoni ar domu, ka viņš to dāvinās tam draugam. Nākamajā dienā zvana meita un saka, ka tas draugs ir nomiris. Un tad viņš uzdāvināja to darbu viņa meitai. Tajā mākonī viņš ir safilmējis viņu reālajā laikā, bet tiek atskaņots palēninājumā, tādā palēninājumā, ka tu neredzi atšķirību. Tu skaties, ir statisks mākonis, bet patiesībā viņš izgaist. 77 minūšu laikā viņš izgaist. Un tas uzreiz taču padara visu savādāk, vai ne? Tu saproti par to draugu, it kā par sakratību, ka viņš ir filmējis tieši tajā brīdī, kad viņš mirst. Te ir atbilde tam, kad it kā tā sākotnējā virspusējā lieta dažreiz ir mānīga. Ja? Citreiz, jā, patiešām var būt tā, ka tur nav nekas ziļāks, ja? Ka tas varbūt ir eksperiments. Un īstenībā arī tās kļūdas un tie eksperimenti ir baigi nepieciešami, jo nevar būt visu laiku kaut kas grandios. Ja? Tu esi varbūt arī kaut kā radošs cilvēks kaut kādā procesā un tu īsti nezini, tu vienkārši kaut ko izdari un tas var būt kā kaut kāds pakāpiens vai tramplīns kaut kam nākamajam, ja? Tā kā, ir dažādi. Mums šodien tādas ļoti, gribētu teikt, lēnas tēmas, jo reizēm it sevišķi šajā mēnesī portrets ir bijis tāds ļoti jauneklīgs, ir bijusi modes blogera Instagram ar Agniju Griguli, kas ir tāda ļoti mūsdienīga, atkal arī mākslas forma, vai ne? Instagrams arī ir mākslas forma, vai nav, Kristi? Jā, ir internetu mākslinieki, protams, jā. Jā, tas jau ir, jā. Un mūziķis just ir bijis viesos, bet šoreiz jāsaka tā, ka tā kā abi vies kopā ņemot, tik vecs ir mūsu šīs dienas viesas, Kristaps Epners, mākslinieks. un tāpēc mēs par tādām lēnākām lietām, kas prasa varbūt iedziļināšanos. Kristaps ļoti daudz pēdējā laikā domāja par to, ka mūsu ikdiena ir tik ātra, ir tik daudz dažādu impulsu, kas nonāk mūsos, kurus mēs nejūtam, neredzam, un visi ir tik daudz, ka mēs pat vairs nemākam apstāties un iedziļināties tajā, ko dara līdzcilvēks. Un nemaz nerunājot par to, vai mēs varam pajautāt savai mammai, tētim, vīram, sievai, kā te viet, kur vēl iedziļināties mākslā. Tā ir. Daži mūk uz laukiem, bet ir tāda nedaudz, kas saprot to, kad ir pat raku. Bet tas ir, par to jau runā jau sen, bet varbūt arī, ka mainās, kad ir tiek man vairāk cilvēku pazīstam, kuri nav Facebookā, kāds tā var būt, vai? Es arī dažreiz nogurstu no pilsētas, bet kad liekas, ka tie trokšņi un kaut kā tās vibrācijas, netik daudz, ka tramvajs man patīk, bet kad tu jūti, ka kaut kāda tāda. Man pēdējais darbs, pieņemsim, tagad ir, ko es ar Cēsīs esmu izstādījis, es esmu filmējis ļoti, ļoti tālā Latgalē, burtiski Baltkrīvijas pierobežā pamestas mājas. Ja? Un tur tu aizbrauc un tu jūti, ka tur ir totāli tu esi prom no tu esi kaut kādā starpzonā. Jo tieši tā pierobeža, ne tas, ka Latgalē ir ļoti dažādi, tur ir arī aktīvās, protams, zonas un ļoti tādas turistiski skaistas. Tur tā ezera zona, kur ir, ja? Ar kempingiem un cilvēkiem, kas tur atpūšās un tā. Bet es biju tieši tādā pierobežu zonā, kur tā kā gandrīz nekā nav. Ir cilvēki, nav jau tā, ka galīgi nav, bet un tās mājas. Tur liekas, ka tā nav nekāda pat ne vidzeme, ne kurzeme, tas ir tādi kaut kas īpašs. Jā. Jo vispār man personīgi nesanāk tā Latgale. Nav sanākusi mūžā nekad Latgalē būt. Ja? Un šeit bija iespēja, un es viņu tā kā izmantoju. Varbūt, ka es vēl atgriezīšos. Ja? Tā ir tā māja sajūta, vai tā varbūt ir tāda atgriešanās tajā klusumā vai tajā nekurienē. Tā ir tāda maz nekuriena. Kādreiz ir bijusi ļoti aktīva. Es paskatos 100 gadus vecas kartas, 90 gadus vecas kartas, tur var redzēt, kad ir bijusi baigais, teiksim, 20. gadi, kad vajadzēja apgūt to teritoriju, tad ļoti liela rosība. Tagad tieši tur ir tā. Viss ir kaut kā laicīgs. Jā, viss ir laicīgs. Tāpat kā cilvēks, tāpat kā tā māja, tāpat kā jebkas. Bet runājot par tevi un par māju, par vārdu māju, ko tu vispār pieminēji, tu pats kādu laiku dzīvojis Beļģijā. Jā, mēs ar ģimeni, jā.
tu atgriezies mājās? Jā, nu tas nebija vienkārši tāda dzīvošana. Man sieva, kas arī ir mākslinieca, Ieva Epnere, viņa iekļuva institūtā, tādā mākslas institūtā. Tas ir tā kā pēc augstskolas paredzētiem, kas ir jau beiguši profesionālu izglītību augstskolā. Cilvēkiem, māksliniekiem, jauniem tāda starp zona, starp viņu profesionālo karjeru. Tur ir studiju telpa, tātad tev piešķira telpu, kas nav maz. Ja? Bet galvenā jēga tajā vietā bija, ka pie tevis nāk ciemos dažādi ar profesionālo vidi saistīti cilvēki un sarunājās ar tevi. Un tādā veidā tu viņiem pastāsti par sevi un ne tikai viņi tevi kritizē, viņi tevi uzdod visādas nepatīkams jautājumus dažreiz. Dažreiz meitenes tur raudot izskrēja ārā, ka nevar izturēt to spiedienu. Bet tas bija viņiem. Bet mēs kopā vienkārši savādāk, mums bija maza meitiņa tajā brīdī un tad mēs divus gadus dzīvojām. Nu nemaz jau netika tālu Beļģija jau. Tīpašie lidmašīnas. Bet arī pat laikā cilvēkam aizbraucot prom no mājām, vienalga kāda iemesla dēļ tas būtu, vai tie būtu finansiāli mākslas mācība, vai jebkura cita iemesli, cilvēkā kaut kas noklikš, kaut kas notikš, viņš kaut ko sāk uztvert savādāk, kaut vai tikai pats par sevi, vai par savām mājām, vai māju sajūtu. Vai arī tu sevi kā cilvēkā novēroji kaut kādas izmaiņas? Jā, nu, protams, to nevar tā absolutizēt, ja, jo katram arī starp mums, arī Ieva, ir savādāk attieksme par to periodu. Bet viennozīmīgi viņa bija ar pozitīvu, ja, tādu personīgajai saprašanai un izaugsmai ar pozitīvu zīmi vērtējama. Nu, mēs esam vēl tā paudze, tu pieminēji tos gadus, mēs esam tā paudze, kas labi, ir tie... Labi, tik trāk, ne, 40, ne. Jā. Tā pauze, kas neizjūta vēl Eiropas Savienības labumus, kad mēs bijām akadēmijā. Ja? Tieši pēc mums sākās visas Erasmus programmas, un tā ir baigā izdevība jaunam vēl gurķim aizbraukt un saprast kaut vai uz pusgadu, kaut vai uz gadu kaut ko no tā, kas ir citā skolā, un skolā nevis kā ēkā, bet skolā kā mācības sistēmā. Mums tas nebija, un tad mēs vienkārši to kompensējām ar kaut kādām šādu un tādu rezidencēm. Bet rezidence atkal tā ir tāda, pa lielam tā ir nolīšana kaut kādā zaru būdiņā. Nu, es tā pēdiņā saku, ja, vienalga, vai tā ir Islanda, vai Vācija, vai kas, ja, tā ir tāda, nu, tā ir vienkārši vides maiņa, protams, kas ir laba, ja. Pieņemsim, es esmu bijis Parīzē, Sitē, kur es neesmu neko radījis, bet tikai skatījies izstādes, ja, divus mēnešus. Bet tas nav tas, tā Beļģija bija tāds, nu, tāds profesionāls, riktīgs, tāds, tāda skola, ja, koncentrēta divos gados. Arī dzīves skola, jo tur vajadzēja iekārtoties. Mēs bijām unikāli līdz tam brīdim ar to, ka mēs ieradāmies ar bērnu. Viņi bija mazliet arī šokā, arī viņiem tas bija jauns, nu, tai administrācijai, ja, kā, nu, mums bija bērndārzā viņi sāk iet Beļģijā, iemācījās flāmu valodu, kuru viņi tagad ir aizmirsti. Pēc mums tad parādījās vēl igauņu viena mākslinieca ar, nu, vecāku bērnu un vēl, bet mēs bijām tā kā pirmiem. Tā kā tas bija tāds arī izdzīvošanas jautājums, jo nu, arī dārgāk ir. Ja tu esi viens, tad tu vari daudz piecīgākos apstākļos dzīvot. Mums bija vajadzīgs mazliet komfortablāka vieta, kur dzīvot. Un, bet, Kristap, tā bija tāds izdzīvošana mazliet arī. Vārds mākslinieks vispār kā tāds cilvēkiem asociējas. Es domāju, ka vēl šodien asociējas ar tādu bohēmu, ar tādu kaut kādu dūlību, apreibinošām vielām, trakām. Ir tāds mīts, jā. Ir tāds mīts, vai ne? Bet, nu, tas jau nebija nemaz tik sen, kad tā vīda varbūt bija tāda. Tas nav vairs, nē, tas nav iespējams. It īpaši to tu saproti īstenībā tur, ja? Tāpēc, ka nu, mums ir daudz, kas trūks no profesionālas vides Latvijā. Mums nav tāda apgrieziena, gan cilvēku skaita ziņā. Tas pat varbūt nebūtu tas noteicošais. Nu, mums
mums ir kaut kādas pazīmes, mums ir dažas galerijas, mums ir daži kolekcionāri, mums ir daži notikumi, viens no tiem, protams, ir Purvīša balva un Cēsa festivāls. Bet tur tas ir nesalīdzinām lielāks, un protams, ka tam ir nauda arī apakšā, ja tā ir bagātāka zeme, nesalīdzinām bagātāka zeme. Cilvēku blīvums ir reizes 20, ja es paskaitīju, kāds ir daudzums, ja viņi mazāk nekā Latvija, Beļģija, pieņemsim, ja. Un tur ir milzīga konkurence arī starp māksliniekiem, ja. Tas pats ir Berlīnē, tas pats ir Londonā, ja, Ņujorkā, kur ir centri, ja, tad liela radoša cilvēki. Šeit vai nav liela vairāk privilēģijas? Nē, strādāt ir īpaši jaunajos laikos, kad ir komunikācija un ir pārvietošanās, ne tik vien brīvība, bet finansiāli iespējama, ja? Tā ir vēl viena lieta. Piemēram, Krievijā cilvēki, nu, es dzirdēju par to demokrātiju, ja, un iespēju redzēt ārzemēs, viņi vienkārši nevar atļauties nekur aizbraukt. Arī Latvijā daudz nevar atļauties, bet nu, tomēr salīdzinoši tas ir nesalīdzināmi īsāks ceļš un vieglāks un lētāks, kā tas bija pirms kādu laiku. Tad strādāt var šeit, un ir daudzi plusi, pieņemsim, man konkrēti Noas izstādēji, es neuztaisu visu savām rokām, es to nemaz nesmāku, nesvaru, man ir vajadzīgs tāds meistars, šāds meistars, un zinot to Beļģu pieredzi, es šeit varu daudz vairāk atļauties, es varu daudz pēdējā brīdī kaut ko palūgt kādam, ja, un gan naudas ziņā, izteiksmu ziņā, šeit tas viss ir paceļamāks, ja? Bet arī cilvēki, vai ne? Jo šeit cilvēki mākslas vai kaut kādu projektu vārdā ļoti bieži gatavi, varbūt ziedot savu laiku, tur uzuprēties un tā tālāk, vai būt tavs draugs tajā brīdī, kad tev tas ir svarīgi nozīmīgi tavai karjerai, bet tajā rietuma pasaulē tas tomēr ir mazāk, jo katra man minūte ir naudiņa. Viņi arī individualizēja tā, ka jā, skaidrs, bet nu, protams, atkal tur ir varbūt, ja tev to darbu nopērk, tu saņem lielākus līdzekļus, tāpat arī māksliniekiem ir daudz lielākas iespējas dabūt radošas, nu, finansējumu radošai darbībai. Ja? Bet, piemēram, šī pēdējā izstāde, par kur mēs runājām ar raidījumu sākumā vingrotāji, to taču tu neredi, lai pārdotu. Nē. Tas ir kaut kā visam cits, tā ir uztver, tā ir informācija par tevi kā cilvēku, kā mākslinieku un tā tālāk. Jā, nē, es nedomāju par pārdošanu nevienā savā darbā. Kāpēc? Bet es tagad nevaru iedomāties, ka es aizietu un nolasu izstādu. Nu, jā, labi. Nē, var nopirkt. Kāpēc? Un var nopirkt. Var, tiešām, nē, var. Nu, tos darbus var nopirkt. Vienmēr licies, ka tā kā ir mākslinieks, viņi tā kā sasegmentējās. Ir viens mākslinieks, kura darbs ir saruna, kuru nevar ne nofilmēt, ne ierakstīt skaņu, un viņš tas darbs tiek pārdots kolekcionāram. Tiek pārdota saruna. Sarunā piedalās viņa pārstāves, galerists, kurators. Un kolekcionārs nopērk sarunu, ar nosacījumu, ka viņa nevar būt ne ierakstīta, ne piefiksēta. Ja. Tā kā tas, kas var tikt pārdots, ir ļoti dažādi. Ja. Tas nav. Viennozīmīgi ir video mākslu vispār ir grūtāk pārdot. Ja. Bet redz, ir grupas. Es runāju par māksliniekiem, kas izmanto kino vai video valodu savam darbam. Ja? Man ir Parīzē dzīvojoša vācu mākslinieka, pazīstam, ļoti nu, izsitusies mākslinieka, pazīstam mākslinieks. Viņa ir, es nezinu, viņa man liekas teica, ka viņa neviena nav savu darbu. Viņai ļoti gribas filmēt, ja? Viņa ir bijusi te Rīgā arī izstādi. Viņai ļoti gribas filmēt, un viņa jūt, ka tas ir viņas mēdījis, ja, īstais, bet viņai ir jāzīmē akvareļa zīmējumi tajai galerijai, kas viņu pārstāv, un tad vienu dienu atskan zvans, un tā galerista saka, ka tagad mūsu kolekcionāriem sienas ir pilnas, bet villās vai dzīvokļos ir tukša telpas vidusplāns, ja, nu, telpas, nevarētu kaut kādas skulptūriņas. Un tad viņa tā, nu, nopūšās jau, bet viņai ir jāizdzīvo, lai viņa atkal varētu šos līdzekļus pārdalīt tai filmēšanas lietai, ja, tad
tad nu, viņi norīt to kumos un dar gan to, gan vienu, gan otru. Ja. Bet, protams, kad mazliet saprotamākas, vēl līdz nesenam laikam nebija saprotamas arī fotogrāfijas, nepirka fotogrāfijas. Tagad fotogrāfija ir iekarojusi savu nopietnās mākslas formas vietu, ja, nu, viņu pērk, ja, viņu pērk un līdz ar to foto mākslinieki, kas izmanto fotogrāfiju, ja, teiksim tā, tos varētu arī nesaukt par foto māksliniekiem, ja, bet viņus var pārdot, ja. Bet varbūt nākamais esi tu. un tevis radītie video darbi. Vēl nu, pašā nobeigumā portretā man gribētos turpināt šo sarunu vēl, bet pašā raidījuma nobeigumā purvīšu nominācija, purvīšu balvai, tā ir atzinība, tā ir tāda izcelšana starp pārējiem. Kā tev šķiet, kāpēc tu esi viens varbūt no šiem trim nominantiem, kas nosaukti pēdējiem aizdītajā nedēļā? Nu, varbūt, ka, ne, nu, ko es varu spekulēt ar cik ir komisijā, kādi 5, 7 cilvēki, pat nezinu, cik daudz, 7. Katram noteikti ir savs arguments, bet, nu kā, man citreiz jau tu, nu, tas lozungs ir tāds, dari to, ko tu dari patiesi, ja, dari pa īstam, un es tā cenšos darīt, bet skaidrs jau, ka nevienmēr tu atrodi atslēgu vai nevienmēr izdodas. Tas ir tas, par ko mēs runājam iepriekš, kad citreiz gadās kļūdas. Nu, tie ir eksperimenti. Nu, labi, nu, nevajag norakstīt mākslinieku vai jebkuru cilvēku nevajag norakstīt uz kaut kādām neveiksmēm. Ja. Bet varbūt šajā gadījumā vienkārši ir nu, sanācis. Ja, nu, sanācis dažādos aspektos, dažādās dimensijās. Tas, ka viņš ir gan tīrs, gan uztverams, gan nostrādāts. Ja. Vispār latviešiem ir problēmas ar to nostrādātību. Mums ir iekšējais kaut kāds gēns, padarīt visu skaistu. To te Beļģijā varēja baigi labi pamanīt. Tā bija viena būtiska tāda atšķirība, kad tur daudz vienkāršāk ar tādām noplēstām, kaut kādām apbružātām lietām komponējam. Ja. Kad nav tas... Nav obligātas uzstādījums par kaut kādu estētiku tādā latviskā garā. Ja. Mēs ar Miku Mitrēvicu par šito esam runājuši, kad viņam arī bija sevi jālauž, viņam jācenšās būt tā kā tāda jā, nenogludinātākam, raupjākam. Ja, vai. Tāpat arī nesen aktrise Marija Linarte šeit pats sēžot ar pat, kur tu šobrīd sēdi, teica, ka aktrise nedrīkst baidīties būt neglīti. Tāpat mākslinieks laikam jāsaka, ka nedrīkst baidīties būt kāds? Nedrīkst baidīties būt pats. Nu, īstenībā tas jau ir jāatroda pašam sevi. Un man liekas, interesantāk ir tie, kas vispār visu laiku to dara, kā meklē sevi. Ja? Nu, nevis atrod, baigi bija, un to arī saka, to arī tajā Beļģijā vispār tie viedie, kas nāca un runājās, viņi teica, ka nav obligāti jābūt galerijas māksliniekam. Jā. It kā visi cenšas tur galerijās nokļūt un domā, jā, tagad viss tās lietas aiziet. Un viņi saka, baigi uzmanīgi ar šito lietu, jo tas ir tieši tas, kas viņi tevi sagrābi, tīpaši jaunam māksliniekam viņi tevi sagrābi, un viņi jau nav nekāda labdarības organizācija. Pēc būtības tas ir tāda sadarbība, kurā galerija ir ieinteresēta pārdot, un atkal savukārt māksliniekam ir, protams, jā, tā garantija un labums no tā, kad ir kaut kādi līdzekļi, kad viņu kāds pārstāv un pārdot, bet risks ir tāds, ka tevi iekonservē kaut kādā vienā formā, kādu tevi atpazīst un kādu tev pieņem, un viņš pieprasa tieši to no tevis, un tīpaši jaunam, kuram vēl ir tas pārbauža un kļūdas periods, un varbūt, kad viņš visu mūžu attīstās, ja, tad tas var to apturēt, un tu paliec vienā frekvencē. Bet es domāju, ka tā ir ļoti daudzos mākslas veidos, vai arī mūziķiem dažādiem māksliniekam, un galā katram cilvēkam, jo arī, nezinu, strādājot radio mājā, tad ar radio lietas varbūt neeju un nemeklējies, jo mums katram gribas varbūt izpausties, būt priecīgam par to, ka mums ir šī iespēja, bet no otras puses jūsties droši. Kristap, es gribu teikt, ka es vēlu tev veiksmus.
veiksmes arī turpmāk un daudz radošas iedvesmas un varbūt tā daļa lēnuma un tava novērošanas spēju, tas, ko tu esi spējis izveidot, varbūt tādu savu mieru un tādu spējas vērot kā dažādas lietas. Man patika, kā bija rakstīts arī kādā citātā. Es tagad nevaru atrast par to, ka tev patīk monotonas lietas, tev patīk vērot monotonas lietas, kas atkārtojas nemitīgi. Tad varbūt es novēlu mūsu klausītājiem paskatīties kaut ko, kas atkārtojas, vai varbūt ieviest savā dzīvē kādu lietu, kas nevis tikai plēš mūsu uz visām pusēm, bet varbūt līdzsvaram ir jābūt. Ir noteikti aktīvāki par mani, tā straujāki par mani, bet tad ir visi pareizās proporcijās vienkārši. Citreiz varbūt kaut kā savācās vienā telpas stūrītī, tie pārāk mierīgi un nav labi, tad ir revolūcija kaut kur, jā, un tad atkal tur, kur ir pārāk strauju vide, tur pārāk eksplozīvi. Un tad, tas, man liekas, tas ir tāds vienkārši filozofiski globāls, jā, tā ir harmonijas jautājums. Jā. Nu, harmoniski jūs nebūsiet, ja neredzēsiet Kristapa izstādi. Līdz pa šai svētdienai 24. jūlijam uzdāviniet man vārdienu, aiziet uz izstādi, jāiet uz Noas. Un tāpat arī Cēsmākas festivāls ir pilnā sparā, arī tur var redzēt. Līdz 14. augustam. Augustam. Jā, tur vēl laika daudz, par to mēs nākamajā portretā. Paldies, Kristapa, ka bijis šodien kopā ar mums. Paldies. Atā. Tu klausies 5 LV.